Tas ir astes plosts klasiskais. Plosts ir autentisks un viss tas process, viss tā darbība, kas tur iekšā parādīt. Tas viss no vecām fotogrāfijām, no aprakstiem, tur nekas nav nošmauks. Tas viss ir tā, kā ir. Nu tā. Laipni lūgtum uz iekšu. Viņš ir tāda neliela Brīvdabas muzeja veidā. Viņš ir pīts no riktīgiem 6,5 metra gariem baļķiem. Viņam ir šartavnieks, viņam ir pareizās stieplus, viņš pareizā platumā. Un viņam patreiz ir kopā tad 5 tie posmi, kā saucamās plenis. Gaujas plostnieks stāsta, Brīvdabas ekspozīcija veido gan pats plosts, gan arī plostnieku namiņus tā, kas gan tagad nekalpo kā naktsmītnes plostniekiem, bet ir ekspozīcijas vieta. Ejam uz iekšu un skatāmies. Nu re, tā tad, re, kur ir autentiski Gaujas plosts schematisks zīmējums ar visiem nosaukumiem. Jā, bet kāpēc plosts, kurš tagad izveidots Gaujamalā, tiek dēvēts par astes plostu? Līdz 19. Gadsimta beigām laida tikai plostos. Arī 20. Gadsimta sākumā ar to kanalizāciju arī pamatā plostos, bet vēlāk katru gadu gāja 150 tūkstoši kubikmetru baļēja baļķi pa Gauju. Visiem tiem baļķiem no aizmugurs gāja aste. Ne jau gulbi aste vai ķirzaks aste, bet cilvēku brigāde, viņus sauc par asti un šo darba procesu arī sauc par asti. Ko tas nozīmē? Tos, kas krastos aizķēršies, kas uzķērš uz akmeņiem, kas apsusējuši uz sērēm, kas tā kā pusgrimuši, visus vāc kopā un bīdīja uz priekšu iebīdīja straumē. Aiz astes neviens baļķis nepalika. Un šis astes plostnieku darbs ilgi no maija līdz pat augustam. Divas vasaras uz šādu plostu strādāja arī Māris Mitrevicis. Cik tev tur toreiz ir gadu? 20 gadi un 2 nedēļas un 1 diena. Es biju jauns, it kā varēju iet meitās, bet nebija spēka. Jo nu vienkārši tas darbiņš bija ļoti, ļoti smags. Par plostnieku gaitām rakstīt arī dienasgrāmatu un arī ekspozīcijā ir stāsts no tā laika atmiņām. Pēckara un arī pirmskara laikos pludināšana bija lētākais koku transportēšanas veids. Ziemā sazāģē baļķus, pludina tos līdz mazajam Baltezeram. Un, protams, ekspozīcijā ir arī lietas no plostnieku laikiem. Šitais te ir mans koferis, kur es ņēmu gan 60. Gan 61. Gadus uz plosta. Viņš ir bijis arī Vācijā. Re, kur man tēvu rakstīts uz Vāciju virsū. Šitas koferis bija arī mums līdz uz Vāciju, kad bijām bēgļi gaitās kara laikā. Bet divas reizes viņš man ir bijis uz plostu. Uz plostu var iepazīt arī darbarīgus, kāds kādreiz izmantoja plostnieku un izrādās katrai darbībai, bija arī savs plostnieku valodas apzīmējums. Kad sastrēgumās baļķis bija stipri ieķīlēts, un viņi nekādīgi nevarēja dabūt ārā, bet viņš bija jādabūt ārā, tad jāpiņķo. Viens vecs parasti to nevar izdarīt, bet divi, trīs to var izdarīt. Iecērt pīķi cieši klāt un piņķo pa centimetriņam, pa diviem. Bet baļķi dabū un ārā. Mārtu iemaņas neesi zaudējis vēl? Jā, izņemot meitās iešanas iemaņu pilnīgi zudus. To tu atstāji ierakstā. Brīvdabas ekspozīcijā izveidot arī āra klasi, kur domāt bērniem, kuriem būs iespēja pašiem sasiet miniatūras plosts, lai labāk saprastu, kā to kādreiz darīt. Šī iecer parādīt, kāds tad realitāte izskatījās plosts, kāds bija plostnieku darbs, nav ilgu laiku likus Mārim Mitrevicam mieru. Man dikti vada Kauper dziesma. Un neviens manā vietā to nedziedās. Nu, viņš, nu, es gribu atstāt to. Nu, citi nevar to izdarīt, es to varu. Man ir vēl kādas 12 idejas dažādas par dažādām lietām, bet nav vairs laika, nevar paspēt. Viena no šīm iecerēm ir izveidot arī žuļiku jeb malu zvejnieku muzeju, jo 35. Darba gados Gaujas Nacionālajā parkā arī šajā ziņā daudz kas ir pieredzēts. Gunta Matisona, Emats Mosakovskis, RTV.